Labdien, jūs mājās! Šai reizē ar raidījumu Kuldīgas noda vēstis viesojamies Kuldīgas kultūras centrā, lai uzzinātu, kā notiks Kuldīgas galvenās egles iedegšanas pasākums un ziemas festivāls notici brīnumam. Sešpadsmitais ziemas festivāls jau notic brīnumam, nu tiešām grūti noticēt, ka tik daudz jau, bet pilngadība, būtībā pirmā pilngadība ir klāt un sāksies viss tieši pusdienu laikā 1. Decembrī, tad ar dāvanu tirdziņu un Ziemassvētku tirdziņu stikla namiņos, kas jau Kuldīgā ir ierasts Liepājas ielā un Rāca laukumā. Nu, pēc tam tad, protams, nedrīkst palaist garām lielo vēstuļu rakstīšanu Rūķa istabā. Nu, kam rakstīt vēstuli, es domāju, ka ir skaidrs salonā Liepājas ielā. Nu, pēc tam tad sāksies dažādas jautras izdarības, sākot ar Ziemassvētku vilcieniņu bērniem turpat Liepājas ielā. Ar sveču darbnīcu ģimenēm vecajā Rācnamā. Nu, tur starp citu būs ļoti interesants svečs, arī dzintara sveču darbnīca pieaugušajiem, adventes sveču darbnīcas un jābūs arī izstāde dzintara stāsts, kur man visvairāk intriģē tā viena sadaļa, kā var uzzināt, vai dzintars ir īsts. Es zinu, kā tas ir, bet es diezgan nežēlīgi. Nu, lūk, un tad Kuldīgas kultūras centrā pulksten 12. Viss sāksies ar koncertu izrāde Ezītes sniegā. Kur lācēns būs Edgars Lipors, Miedziņš un Vāveri Lilija Lipora, Ezītes būs Laila Kirmuška, nu, protams, būs arī Sniega un Meža māte, Ieva Parša, Vilks Jānis Igaunis ar klarneti, nu, protams, arī daudz citi mākslinieki, gaisma mākslinieks Egils Kupčs. Nu, un programmā būs Mozart, Beethoven, Schubert un citi komponisti skaņdarbi, tā kā būs skaisti. No vieniem dienā savukārt būs Rūķu ziemas šeptes lieliem un maziem. Lielā jandelēšana un figurēšana, izzinošas, radošas un arī kārumu gatavošanas darbnīcas. Laimes rats griezīsies no 2015. Un tad būs arī, protams, brīnuma fotosalons un tējotavu, ja nu kādam gribēsim sasildīties. Un kultūras centrā ieeja un dalība šajos notikumos bez maksas. Nu, būs gan arī citi notikumi kultūras centrā, piemēram, piedzīvojam animācijas filmu Sarkanās kurpītes un Septiņi rūķīši. Savukārt Svētās Katrīnas baznīcā 2016. Koncerts ģitāru un ērģeles Ziemassvētkos. Nu, pats par sevi ļoti interesants salikums, bet Ilona Birģela ar ērģelēm un Armāns Alksnes ar elektrisko ģitāru mums pierādīs, ka tas ir skaisti. Nu, un tad 16. un 17.30 būs īstais brīdis jau tādā krēslā un tumsiņā iznācienam mūsu viesiem no Nīderlandes ielu teātra Tukers Connection performance Laternas. Nu, tas uz vietas jāskatās, jo tur būs viss diezgan gaiši un ugunīgi baznīcas ielā. Nu, savukārt 17. Rāca laukumā, kā jau ierasts, Kuldīgas galvenās egles iedegšana. Nu, protams, ar visu Ziemassvētku vecīti, kurš šoreiz ieradīsies ar tādu ļoti īpašu transportu līdzekli, kāds vēl te nav redzēts. Un 17.30 līdz 18.30 tieši šajā transportu līdzeklī arī būs fotosalons Sapņu kariete Rāca laukumā. Nu, un tad kinozālē Kuldīgas kultūras centrā 2018. Būs arī romantiska Ziemassvētku komēdija reizi Ziemassvētkos. Un 2019. Rezidents kafē Ventu piedāvā grupas Mai Radiant Jū akustisko koncertu, nu tā teikt, tādam skaistam dienas punktam. Nu, tas gan nebūs absolūti viss, kas tajā dienā tiek piedāvāts, tikai lielākais ieskats notikumos. Nu, par Rūķu istabu atsevišķi runājot, droši vien, ka jāpiebilst, nu, apmeklētāji tur parasti daudz un ļoti cītīgi. Tad Rūķu istaba darbosies šogad salonā Liepājas ielā 3. Darbdienās no 11. Līdz 18. Sestdienās, svētdienās un svētkdienās no 12. Līdz 14. Bet nu pirmdienās rūķiem brīvdien, nu viņiem ar kādreiz jāpakuļ. Tā kā tur gan droši nāciet, varēsiet apskatīties, kā tie rūķi tur darbojās, pako dāvanas, kā viņi vispār tur dzīvo un kas tur notiek. Nu jā, tiesa gan Ziemassvētku vecīti un vēl daži tāds aizņemtāks personāžs varēs redzēt, tikai tā saucamajās laimīgajās stundās. Darbosies līdz 22. Decembrim. Tad, nu, pati pirmā vaļā vēršana, jo, protams, 1. Decembrī, bet nu, tā īstā strādāšana sākās no 3. Un tad tur sākās ļoti interesantas nodarbības. Nu, piemēram, izgatavošiem našķus putniņiem, kas ļoti noderīgi viņiem ziemā, gaisīgo sniegavīru darbnīca,
laimes poga, kēks, eglīte, Ziemassvētku maisošanās un tā tālāk. Nu, 22. Datumā, protams, rūķis posīsies svētkiem un tad jau arī visi tiek aicināti viņam palīdzēt un atbalstīt. Nu, ja nu kādam vēl kādu papildus informāciju nepieciešam par šo lietu, tad rūķu namu ziņu lapa www.kckuldiga.lv un, kā mēs paši smējamies, rūķa fonda numurs rūķa istabā ir 633-20-300. Nu, protams, Kuldīgas kultūras centrs nebūs vienīgais, kas rīkos dažādas pasākumus Ziemassvētku gaidīšanas laikā, pašos Ziemassvētkos un jaunā gada sagaidīšanā, un vēl nedaudz arī jaunā gada sākumā. Būs gan Kuldīgas uzņēmēji šajā skaitā, gan arī vienkārši uzņēmīgi cilvēki, gan mūsu veikala īpašnieki, gan vecais rātsnams, kuri nu, ļoti ir šogad sasparojušies uz to, ka lai, nu, tiešām izdotos tas Ziemassvētku laiks. Tā kā bez jau manas minētajām informācijas iespējām būs vēl arī atsevišķi krāsaini programmiņi, kurā nu, pēc apjoma domāju, ka nebūs mazāk kā pilsētas svētkos. Tā kā nu, skatāmies, izbaudam. Jā, starp citu arī restorāni, bāri, kafejnīcas un klubi ļoti aktīvi iesaistīsies. Tā kā visiem būs, kur svinēt, visiem būs, kur priecāties. Nu, lai jums jauka Ziemassvētku gaidīšanas laiks. Pirmkārt, jo tas, protams, būs atkarīgs no paša noskaņojuma un tiem smaidiem, ko viens otram veltīsim. Tā kā, lai jums gaiši un skaisti Ziemassvētku gaidīšanas laiks, jauki Ziemassvētki, un tad jau arī jaunais gads būs laimīgs.